Čau! Tavs mūzikas avots sveicina no Rīgas džēza skolas. Esam aicinājuši viesos džēza grupu, kuru tūlīt arī stādīsim priekšā. Visas raidījuma epizodes un mūziku šajā projektā var skatīties un klausīties mūsu YouTube kanālā, tāpēc jāsako līdzi Latvijas mūzikas aktualitātēm un novērtē vietēji radītu saturu. Droši spied pogu abonēt un priecāsimies, ja raidījuma beigās būsim nopelnījuši tavu laiku. Bet tagad gan! Pienācis laiks mūzikai un 2023. Gada pavasarī mēs sateikam četrus mūziķus ar interesēm tradicionālajā džezā. Dāmas un kungi, Ineses Bērziņas kvartets.
domās. Es tevi redzu, novēršu skatienu un liekas, un liekas tu arī. Sveicināti mūzikas avotā! Čau! Un kā pieņems uzsākot sarunu, iepazīsimies. Tātad šīs grupas balss ir Inese Bērziņa. Čau! Kas pārvalda pārējos mūzikas instrumentus? Sāksim no viena gala. Zemāko frekvenču pārvaldītājs šajā ansamblī. Jā, čau! Mani sauc Agirs Veiters un spēlē bass. Jā, iesim tālāk. Jā, čau! Mūzikas Arturs. Jau čau, Mītēls Vēnaks, Daustiņ, ģitāra, vokāl. Jau čau. Es tātad pēc pirmajiem diviem gabaliem un pēc jūsu tā debijas albuma saprotu, ka jūs šobrīd izpildat dziesmas latviešu valodā, bet zinu, ka vienmēr tā nav bijis. Kā jūs pieņēmāt to lēmumu, tagad dziedam latviski? Tas laikam jautājums man. Jā, Indis. Jā, šis bija tāds lēmums albuma sakarā, jo likās, ka angļu valodā rakstīt dziesmas ir mazliet bezjēdzīgi sakarā ar to lielo kvantumu, kādā jau tas tiek darīts. Un manā personībā arī notika izaugsmes lieta, ka es sapratu, ka latviski es jūtos labāk dziedot. Vairāk saprotu, ko es saku, vairāk niansētāk varu ar šo visu spēlēties. Un... Tad tu saki, ka dzimtajā valodā to arī to meldiju, ja tā teikt, var izvilkt arī kaut kā interesantāk un savādāk. Respektīvi, tu, ja tu brīvāk pārvaldi valodu, tad tu brīvāk pārvaldi arī to mūzikas pusi. Jā, tas būtu viens fakts, bet otrs fakts tāds, ka tās latviešu valodas dziesmas nav tik daudz, un ir vērts arī to pulciņu paplašināt. Mums daudz dziesmas ir ar latviešu dzejnieku tekstiem arī, un izvēlēties labu dzejoli un viņu apdarināt dziesmā arī ir nu, ļoti vērtīgi, man liekas, un mēs iespējams neesam tik ļoti pazīstami ar angļu dzeju tādā ziņā. Mums tie latviešu dzejnieki ir tuvāki. Tāpēc arī latviski teksts. Jā. Kā vispār pieņemts ir džez mūzikā Latvijā? Dzirdāt tā kā vietējai publikai proti latviski vai tomēr tendēties uz to starptautiski? Jūs tomēr esat vairāk tajā iekšā. Kā ir, ja mēs varam tā salīdzināt un paskatīties, kā ir tās kopējās tendences? Man liekas, tāda tradīcija būtu dziedāt angliski un, nu, zini, tie džezu standarti tur par aprīli Parīzē, tur tādas romantiskas lietas, jā, un tā ir tāda amerikāņu kultūra. Man liekas, ka mūsu kvartets vairāk tomēr uz latviešu valodu, nu, tā kā mēs esam tādi eklektiski. Jā, mums ir novembris iecelā, piemēram. Jā, Tā ir. Vai jūs esat bijuši kādreiz tā kā Nepālā, bet vai jūs esat bijuši Pālē, piemēram? Nu, tas vietējā eksotika. Labs. Jā, jo galu galā tas jautājums arī tajā sakņojās, ka džeza tomēr tradīcijas, džeza mūzika radusies Amerikā, un tomēr ir dzirdēts, ka un arī latviešu dzied tomēr vairāk amerikāniski vai angliski, jūs tomēr uzstāvāt un latviešu valodu. Nu jā, bet tas tāds pēdējā gada 2-3 jaunums, jo pirms tam jā, bija pārsvarā arī orģināla kompozīcijas angļu valodā, ko mēs arī šodien dzirdēsim, pa starp citu, pārīti. Aha. Bet es neteiktu, ka tā ir dziļa džeza stilistika, bet nu, kaut kas eklektisks tajā visā. Klausīsimies, baudīsim. Jā, turpinot par dziedāšanu, esat grupa ar 4 vokāliem. Tā bija kaut kāda prasība. Jāprot dziedāt, ja grib iestāties Ineses Bērziņas kvartetā. Vai tā kaut kā sanāca? Neoficiāli. CV bija jāierakst, jā. Ines teica, ka jābūt. Bet, ja godīgi, tad Ines, man liekas, ka tā ļoti objektīvi un bez tāda liekas piediena prasīga ir savā ziņā ar šo lietu. Un, man liekas, tas ir forši, jo tas ir tāda izaugsmas iespēja, gan pieņemsim man un jau Aigram, ka ir iespējams dziedāt un arī to virzienu nostiprināt. Un man arī ir ļoti paveicies, ka mani grupas biedri visi apmēram kora dziedātāji, Aigars un Arturs dzied korī, Miķels vienkārši dzied forši. Un nu jā, tāda arī tāda veiksmes spēle. Tas nozīmē, ka viņiem ir arī tā disciplīna, kas ir kori, ka tu var kā kormēstājs visu sastāvīt riņā, tā, iedziedāmies un...
Nu, cik, tā, cik sarežģīti ir to visu saukt kopā? Četras vokālas ar mūziku? Vai jūs taisat atsevišķus mēģinājumus vokāliem, piemēram, tikai? Absolūti nē. Nē. Tiek izdomāt back vokāla partija, tajā mēģinājumā arī viņu izmēģina. Parasti to izdomāt tik fleksibli, lai ir iespējams spēlēt un dziedāt vienlaicīgi. Un tad jātrenējas arī spēlējot dziedāt, un tad tā kā mani muzikālie draugi ir tik muzikāli, man nav vairs atsevišķi mēģinājums tam jātaisa. Ļoti skaisti, un muzikālie draugi, es domāju, ka mēs ciesimies teikt arī pie tās mūzikas klāt. Ok. Projekta galvenais atbalstītājs – Salons mūzika, Rīgā, Raiņa Bulvārī 31. Mūzikas veikals ar 20 gadu pieredzi mūzikas instrumentu tirdzniecībā. Šeit arī darbnīcas ar diplomātiem meistariem, kas apkops vai izgatavos tavu mūzikas instrumentu. Salons mūzika.lv
Ineses Bērziņas kvartets savu debijas albumu laida klajā tieši pirms gada. Kā saprotu, ceļš līdz tam nebija gluži rozēm kaisīts, divus gadus rakstījāt un kā pabeidzāt tā bams maisēde. Jāatliek izdošana atkal. Pastāstiet lūdzu par savu ceļu līdz pirmajam albumam. Tas laikam manā galā.
Jā, pirmais albums, jā, tika izlēmts, kad tiks veidots valsts valodā, latviešu valodā, lai labāk varētu izteikties, un tāpēc arī tika savāktas visas mūsu latviešu dziesmas, vai manas dziesmas, un, un katrai dziesmai beigu beigās sanāca pavisam unikāli un tāda, tai dziesmai veidot aranžiju. Līdz ar to nav gluži Inas Bērziņas kvartets, bet ir Inas Bērziņa ar dažādiem mūziķiem. Ar vēl dažādiem mūziķiem, jā. Jo tīri kvartet dziesmas tur varētu būt kādas 4 no 9, un tad pārējās ir dueti un, vai trio, un viena dziesmiņa ar pūtēju kvartetam, metāla pūtešu moku kvartetam uzaranžēt, ko aranžēja mūsu iepriekšējais basa. Tubists Edvards Lipāns, paldies viņam par to. Un līdz ar to, jā, tāpēc, ka tika piesaistīti daudz un dažādi mūziķi, līdz ar to tas bija tāds garāks process. Pēc tam arī vēl miksēšanas process arī pagarš, un tad, mums vajag vēl kaut ko, un tad atkal pierakstam vēl kaut ko klāt, un tad atkal jāmiksē, un tad atkal, nevar, bet šitā nevajag, un tad, šurpa turpu. Un paldies Mārtiņam Krastiņam, kas man palīdzēja visu šo izveidot, jo viņš bija tik pacietīgs un arī pretim nākošs un ar idejām nāc un arī kritiku, kas man, piemēram, nepārāk patīk. Bet tā ir vajadzīga, jo tomēr, lai kā mums nepatīktu kritika, palīdz mums augt un palīdz labākiem. Jā, tieši tā. Un tad arī dēļ tās kritikas un dēļ tās pretimnākšanas albums beigās ieraudzīja gaismu. Un jā, un tiešām notika tā, ka es gribēju viņu izdot oktobrī, un oktobra beigās notika karantīnas stunda, kas nozīmē nekādi pasākumi kopošanās pasākumi. Jā. Un es vēl tā pa kluso mēģināju puikas pierunāt, varbūt nu pa kluso uztaisam, un tad es domāju, bāds, bet tas tomēr tik muļķīgi un tik daudz cilvēkus uz tādā riskā ievilkt varbūt nav prātīgi. Tiešām nē, Ines, valstī ir likums, un mēs viņu negrasām. Mēs esam likuma paklausīgi, precīzi, jā. Un jā, bet tad sanāca, ka mēs oktobrī izdevām albumu straumēšanas vietnēs, un pēc tam janvārī, kad jau bija beigusies mājasēde, mēs uztaisījām M darbnīcā ļoti brīnišķīgu koncertiņu, un tiešām man šeit labi sanāca. Un tāpat iespējams sanāca labāk, jo viss bija nogaidījušies, viss bija atpūtušies no pasākumiem pāris mēnešus, un tad varēja nākt uz prezentācijām. Jā, ļoti interesanti, ka tu stāsti par šo ierakstu procesu, ka tur piedalījušies arī citi mūziķi, jo klausoties, varī man tāds, bet pagaidu, tu nav 4, nu, tur ir citi mūziķi instrumenti, un tad ir jautājums, vai ir sastāvs mainīt, vai ir papildus citi mūziķi nākuši klāt, vai varbūt katrs spēlē vairākus mūzikas instrumentus? Miķelis mums ir vairāku instrumentu spēlētājs, jā, kā jau mēs redzējām klavieres, viņš māk labi spēlēt, dzied un arī ģitārē un arī komponē. Un mūsu nākamie plāni, es ceru, ka būs arī ar Miķeļa oriģināla kompozīcijām, beidzot tiksim arī cauri vai kādu. Jā, bet tā atbildot savu jautājumu pirmo daļu, tātad albumā ir piedalījušies arī citi mūziķi. Vismaz kādi 10, jā. Es tagad visus neatcerēšos, tu man nesev neprasi. Jā, viss kārtībā. Mēs varēsim, teiksim, YouTube'ā tur apakšā mēs varam uzrakstīt visus, ja tu atcerēsies, mēs varam man tur visus sadrukāt. Man ir viss pierakstīts datorā, tādā ziņā viss ir. Mēs tam izdarīsim. Un tagad, bet interesanti, ka tu to piemini, jo manuprāt vienmēr ir tā dilema, ka tu raksti albumu vai svarīgi ir izpildīt dziesmas tā, lai varētu pēc tam pilnīgi tāpat izpildīt dzīvajā, vai tomēr pielāgot sastāvu un ierakstu tehnikas tādā veidā, lai vislabākā tā dziesmas versija parādītos uz albumu. Tad, nu jā, nepar velti jau dažādiem mūziķiem un grupām ir albuma versijas, ir radio versijas un tad ir koncertu versijas. Un tas jau viss ir okei. Okay. Jautājumu otrā daļa par tiem vairākiem mūzikas instrumentiem. Tātad, kā tas strādā, piemēram, lūk, ģitārists, klavienieks? Es mācos vienu mūzikas instrumentu, nu, tur patīk, sanāk, un tagad, ko vēl varētu paspēlēt? Varbūt kāds var padalīties ar savu stāstu, ja mēs spēlējam vairākus instrumentus, jo, nu, ko tu sāki un ko tu pēc tam nomainīji? Nu, es, nu tā, pavisam tāds long story short. Būs aptuveni tā, ka es 6 gados sāku mācīties muzikskolā klavierēs.
Un es galīgi nebiju tas tā kā čaklākais skolnieks, un man ļoti riebās, bet tas ir tāda lieta, ko vecāki tomēr bišķiņ uzspiež bērniem, lai nu, veicinātu kaut kādu, nu, nezinu, smadzeņu attīstību, vienalga, nu, kaut kādu attīstību turī. Un arī čomošanās, protams, iet kaut kāda biedri tev apkārt. Jā, tev ir skola, un tev ir mūzikas skolas biedri. Un tad tev arī sanāk, ka tev nav jāsēž klāt, nu, tam sīcim, tajā pēcpusdienā, ja tev pat ir kaut kāda darbiņa. Un tad es mācījos mūzikas skolā, es gan neesmu pabeidzis ne tās klavieres, ko es sāku mācīties, ne arī saksofonu, bet nu, tur sākās tīņu gada, kaut kāds 16, un tad es sāku braukt ar skateboardu, sāku spēlēt ģitāru, man patika Nirvana, es sāku mācīties tur akordus un dziedāt kaut ko. Un es sapratu, ka man ir tāda, nu, laba dāvana iedota tā mūzikas skola, kaut vai es viņu neesmu pabeidzis, tur bija ļoti daudz zināšanas, ko es varēju atsveicināt, vienkārši paspēlējot klavieres, saprotot dažādas lietas, ko es iepriekš pat mūzikas skolā, kad man skolotājs stāsta, es nesapratu. Tad kad sanāk... es pats paskatījos, tad es sāku saprast. Un tad tā tas vienkārši aizgāja. Nu, tīra organiska, jā. Tad es saprotu, ka tu pamācies mūzikas skolā, kāds laitiņu paskaitoji, kaut ko nedarīji, un pēc tam atgriezies pie ģitāras, un tad jau bija jau cits kaut skatījums uz to visu. Jā, noteikti. Jā, vēl kāds stāsti, ritmu sekcija, vēro visu tur. Es varētu pastāstīt, man daudz mazāk interesants stāsts. Man bija kaut kāds 16 gadu, mēs ar draugiem klausījāmies metālu, un, protams, tas, ko mēs uzreiz izdomājam darīt, ir mācīties klasisko ģitāru. Un mēs bija atnācis cilvēks, kurš pārstāvēja kaut kādu klasiskās ģitāras mūzikas skolu pie mūsu un teica, jo, pasies, cik stilīgi, tu arī var spēlēt savas mīļākās dziesmas, bet vispirms iemācies šīs pamatlietas. Jā, šīs pamatlietas. Un tad mēs kaut kādu gadu pastaigājām, mums nepatika, un rezultātā mani draugi nopirka ģitāras un teica, jo, tā esmu grupu, bet mums jau ģitāras tev jāpēc. Kurš pēdējais aizskrien uz mūzikas instrumentu, veikā spēlē basu. Bet bija forši, es to ļoti novērtēju, man šie, ka es pats neizvēlētos to instrumentu, bet tagad, kad es viņu spēlēju, man jā, tas nenormāli patīk, tas ir ļoti, manuprāt, daudz fiziskās instruments par ģitāru, tu ļoti izjūti to, teiksim, grūvu un to apakšu, to, kas kustina kājas un gurnas to. Jā, un kā tas ietekmē citus cilvēkus arī, un man šķiet, ka tas, kas manā izaugsmē visvairāk palīdzēja, bija noteikti pašā sākumā privāta skolotāja, kas pielaboja tehniku un neļāva iet kaut kādās problemātiskās ieradumos, un tas, ka būdams par basistu, kas ir tā kā ļoti pieprasīts amats, visas grupas tev gribēju, un es vienkārši metos pa visām grupām, jo tas bija vienīgais veids, kā es pavadīju savu brīvo laiku, un spēlējot dažādu žanru grupās, es to arī attīstīju izjūtu, kas, manuprāt, ir svarīgāk pat par teorētiskām zināšanām, jo tad tu ļoti ātri pielāgoties dažādiem kontekstiem. Praksi vienmēr uzvarēs teoriju, lai ko arī teiktu. Man nav tāds instrumentu bāzes kā Miķelim, es neesmu tik gudrs. Bet mēs ar Miķelu mācījāmies vienā mūzikas skolā, esam citu. Jā, wow! Jūs neuzzināja. Mūsu taks droši vien kaut kur krustojās, bet es savu mūzikas skolas gaitu pabeidzu sitējus. Tad bija kaut kāds klasiskās posms, ka man ļoti patīk, ka spēlēt marimbu, un marimba bija tāda lieta, o, es tur iešu uz klasisko mūziku, man ļoti patīk. Bet man visu laiku aizmugurēja kaut kur paklausība izsākums uz bumbu komplektu, tāpēc es gāju tur sestdienās, svētdienās un pats kaut ko pie austiņām, tur kaut ko darbojos mūzikas skolās, tāpēc, ka bungs daudz stāv mājas dzīvoklī nav un labākais viesis. Kaimiņi nav to labākie draugi. Jā, bet es nezinu, es to lepoties, bet es esmu diezgan autodidakts tieši ar bumbu komplektu spēli. Šur tur ir palīdzējuši daži viedi vīri, bet, nu, principā tas viss ir, man liekas, ka šajā laikmatā, kur tu gribi kaut ko iegūt un tev vajag kaut kādas zināšanas, tad tu var dabūt pilnīgi jebkur, jebko, galvenais ir gribēt, un līdzīgi kā Miķelim bija tā vēlme to darīt, tā attīstība vispār neatpaliek, nu, galvenais ir gribēt. Viss ir pieejams mūsdienās, visas mācības stundas, vai viss ir tikai gribēšanas? Jā, bet ziniet, ir dažādas gribēšanas, un Artūrs, piemēram, izceļās ar tādu gribēšanu, ka viņš tik ļoti gribēja dziedāt korī un uzstāties dziesmu svētkos, ka viņš palaida, piemēram, mūsu pirmās, mēs agrāk spēlējām kopā grupā The Coconuts, viņš izlaida mūsu tūru uz Franciju, uz Alpiem, lai dziedātu korī. Tas ir patriots, to es saprotu, kādi Alpi, dziesmu svētki, tad ir jāiet gājienā ar karogu cēlē augšo. Mēs neviens to izvēlējos. Tur paliks Gaija. Jā, Gaiens aizies.
Tā kā es domāju, tur ir dažādas gan tās, vai ne, tās situācijas, kurās tev ir tāds jā, man šis jādara, bet ir arī tāds, nē, es gribu kaut ko citu. Bet tad beigās izdarot to citu, tu tāds, nē, varbūt tomēr nākšu atpakaļ. Šoreiz mums ir paveicies, ka mums nekas nav jāizvēlās, mēs varam mierīgi spēlēt, cik mēs gribam, bet mēs gribam vēl kāds divus dziesmas nospēlēt tagad. Mierīgi. Tagad būs dziesmas angļu valodā. All right. Mhm. Skaņas ierakstu nodrošina skaņagaisma.lv Tehnikas noma kārtīgām balītēm un visa veida pasākumiem. Skaņas, gaismas, skatuvju, telšu un pasākumu mēbeļu noma ar tehnisko atbalstu pasākumiem visā Latvijā. Skaņagaisma.lv Down the street where the street lights blink.
could you repeat just what did you say? I didn't get the meaning, it is leading that way. So why you wanna leave? I don't catch the point. Something with time that messes your mind. Don't tell me those lies. Don't tell me ain't true. Šķiet, ka no šī brīža populārajiem mūzikas žanriem džezā ir visvairāk mūzikas elementu un tikai dažādi instrumenti, ko mēs runājām, bet arī dažādas tehnikas un tai skaitā vokālam. Pieminētajā Debijas albumā ir dziesma ar nosaukumu Vokalīze, un to varam dzirdēt arī citos skaņdarbos. Pastāsti lūdzu, kas tas ir, jo es neesmu drošs. Patiesībā es esmu drošs, ka daudz patiesībā līdz galam nezinu, ko tas nozīmē. Kā tas ir Vokalīze? Vokalīze, jā. Nu, Vokalīze īstenībā ir vokālās tehnikas, tāds tehniskais vingrinājums, kas notiek bez teksta, lai labāk varētu veidot skaņu.
lai labāk veidotu skaņu. Un, jā, un tas parasti notiek bez vārdiem vai uz kādu konkrētu zilbīti. Tātad, ja vokālists izpilda skaņdarbu, kas nav ar tādu loģisku tekstu, tad to sauc par vokālīstu. Klasiskajā mūzikā, jā. Ja mēs runājam par džeza mūziku, tad bez vārdu improvizācija tas ir skets. Jā, tā būs vokālā improvizācija. Jā. Tas bišķi cits nekā vokalīze, jo vokalīze ir tāda vairāk no klasiskās un akadēmiskās mūzikas vidas. Šis nozākums kā tāds. Un līdz ar to, jā, par, specifiski par šo dziesmu, kas ir manā albumā, sanāca tāds garāks stāsts, ka es lūdzu vienam savam tikko iepazītam cilvēkam, lai viņš man palīdz uzrakstīt vārdus. Viņš ļoti ilgi nevarēja. Beigās uzrakstīja, bet es tad mēģinu salikt kopā tos vārdus ar to melodiju, un nekas nesanāk. Un tādēļ šī dziesma joprojām palika bez vārdiem, bet radās jauna dziesma. Un šo jauno dziesmu mēs dzirdam albumu pirmajā numurā. Aha, tātad teksts, kas bija rakstīts dziesmai vokalīze, kas beigās ir vokalīze, iemiesojies citas dziesmas. Jā, tur tāds stāsts. Par ko ir tās dziesmas, kurās ir vārdi? Vai tās ir tādas vairāk sadzīves ainas, vai drīzāk tādas ārpasaulīgas lietas, kā uz ko jūs vairāk skatāties, kas ir jūsu tēmas? Nu, man šeit, mēs latviešu tauta esam diezgan filozofiska un saldsērīga, līdz ar to, jā, es varāk, manā galā tas vairāk asociējās ar tādu skaistuma meklēšanu kaut kur netik skaidros vārdos. Bet tajos tekstos, kur ir dzejnieku vārdi, tur gan ir diezgan skaidrs domiņas. Vai ir skaidri, jā. Jā, piemēram, nākts ir ar Imanta Ziedoņa tekstu, kur es nu, jūtu tādu sevis meklējumu un ir tāda tumsas pieņemšanas, tāds kults bišķiņ. Savukārt Elīnas Zālītes dziesmiņā Nocturns, atkal arī tāda iedraudzēšanās ar nakti, ar savu tādu sievišķo pusi, es teiktu, jo es, nu, varbūt tā var iedalīt, ka nakts ir sieviete šajā pusi un diena vīrišķā. Duši, kā kurām filozofijā, bet man tā šķiet. Un vēl ir pāris teksti, kuros autors attiecīgi ir mani laikabiedri. Viens no viņiem pie manis mācījās dziedāt, tā ir dziesmiņai Mainies, kurā atkal, jā, tāda situācija par to, ka mums obligāti būs jāmainās un nav varianti un jāpieņem to gribi vai nē. Tas tāds un neprāts līs, tā kā ir diezgan tāda skaidra aina par cilvēku ar atkarībām, kurš pazaudē sevi. Diemžēl mēs katrs tādu pazīstam vai esam par tādu dzirdējuši tādu cilvēku. Skaidrs, par ko būs nākamā dziesma? Mums ir atlikusi vēl viena dziesma šajā raidījumā, un noslēdzošās dziesmas tēma būs? Tieši šī, ko es tikko izstāstīju, jā. Jā, tad neprāts līst par to, cik mēs dēļ vielām paliekam neprātīgi un esam gatavi atdot vecmāmiņas pēdējos centus, lai dabūtu savu alkoholu pili. Par to arī pēdējā dziesma. Saku paldies mūziķiem un atgādinu, ka tavā mūzikas avotā viesojās Ineses Bērziņas kvartets. Tam
tā pēdējā nauda. Nav tam spēka ne jaudas, ne palīdz tam vairs nekāda mākslīgā bauda. Viņš nespēja var saprast, kad melo, kad īsts. Viņš nespēja var saprast, kad melo, kad īsts. Samircis pie bāra durvī. Kā minēja raidījuma sākumā, tavu mūzikas avotu šoreiz filmējam Rīgas džēza skolā, par ko var uzzināt mājaslapā citydžazriga.lv, bet īsumā džēza skola ir apmācības programma gan džēza mūzikas iesācējiem, gan brīvā laika mūziķiem, gan topošajiem un esošajiem profesionāļiem. Džēza skolas dalībnieki ne tikai apgūst muzicēšanu bigbendā, džēza teoriju un improvizāciju, bet arī regulāri uzstājas dažādos pasākumos. Šeit uzņem audzēkļus no 10 gadu vecuma, ja esi apguvis kāda mūzikas instrumenta pamatprasmes. Vairāk info – citydžazriga.lv. Tiem, kas regulāri trenējās mūzikas instrumentu spēlē, labs draugs ir Salons mūzika, instrumentu, aksesuāru un attiecīgās tehnikas veikals, kas atrodas pašā Rīgas centrā Raiņa bulvārī 31, drošināts ciemos vai loko internetā www.salonsmūzika.lv. Visas svarīgākās saites ir aprakstā tu daļa zem šī video, tai skaitā mūzikas avots LV, kur ne tikai skaties jaunākās epizodes mūsu raidījumā, bet arī lasi jaunākās ziņas par mūzikas notikumiem Latvijā un pasaulē. Paldies par skatīšanos, atceries nospiest laiku, ja podziņa ar to ikšķītu uz augšu, priecājamies par katru jaunu abonamentu mūsu kanālam un nekautrējies atstāt kādu komentāru. Uz tikšanos! Čau!